Ventspils amatu mājā regulāri pulcējas dažādu amatu meisteri. Otrā stāva zāle pilnībā nodota audēju rīcībā. Te šo seno amatu var apgūt katrs, kuram radusies interese un pietiek pacietības. Par aušanu ir tiešām ar katru gadu ar vien lielāka interese. Nāk jauni cilvēki, gados jauni, kuri vēlas sev noaust tautstērpu. Nāk mammas, kas savām meitām dāvina tautstērpu. Tā kā es domāju, ka šis ir tas veids, ko pašas audējas dara, kad viņas tiešā nozīmē nodot tālāk savas prasmes. Tas pats aušanas process, lai apgūtu no A līdz audumam, tad ir ļoti daudz jāmācās, jo es pat mācījos profesionālajā skolā. Bet šeit mēs palēnām. Pašu darināts ir pašu darināts. Nevis veikalā pirkt arī dāvanām. Ir ļoti tas savādāk tomēr nekā veikalā nopirkt. Paralēli ikdienas darbam amatu mājā tiek rīkoti dažādi pasākumi. Nesen noslēdzās starptautiskais keramikas simpozijas, bet 11. novembrī tika organizēta rokdarbu simpozija pirmā daļa. Šis ir šis rokdarbu simpozijas, kur mēs aicinām rokdarbnieces un pieaicinām klāt kādu meistaru. Otrs būs 25. novembrī. Turpinājums. Tad mums māksliniece Inta Finka vadīs rotu darbnīca. Rotas būs no tādiem pusdārgmetāliem, tur dažādiem, un arī viņai ir sava tehnika, kā tad šīs rotas var darināt, un protams, katrai tā būs individuāli tādas rotas, nevienai citai nebūs, par ko varbūt noteikti droši. Savās prasmēs dalījās Jonika Tērvide, kura ikdienā pasniedz maiturību Ventspils pirmajā gimnāzijā, bet brīvajā laikā ar aizrautību arī pati apmeklē dažādus seminārus un kursus, kuros iegūtās zināšanas labprāt nodod tālāk. Šodien mēs apgūstam korāļu tehniku, un pamatā tā ir viena no tekstila apdrukas tehnikām. Tās ir ļoti dažādas un daudzveidīgas, bet šodien mēs tieši apgūstam korāļu tehniku. Un, lai izveidotu šādus korāļus, pamatā ir vajadzīga tekstila apdrukas krāsa un divi stikliņu gabaliņi. Pamatā šie zīmējumi tiek veidoti uz kokvilnas auduma. Tā ir lieliska iespēja iegūt pilnīgi unikālu un neatkārtojumu darinājumu. Es nāku, jau 10 gadus mēs nākam un strādājam augšā rokdarbnieki, gan adam, gan tamborējam, un mums arī plāzma notiek rokdarbi. Rokdarbu simpozijā interesentiem bija arī lieliska iespēja tikties ar Brigitu Strodu, kura vadīja kroņu darbnīcu. Brigitu dēvē arī par kroņu patronesi Latvijā, un viņas darinājumi aizceļojuši uz tādām valstīm kā Igaunija, Itālija, Zviedrija, Amerikas Savienotās Valstis un Austrālija. Jautājām, kā tad Brigita pati nonākusi līdz tik neparastai nodarbei kā kroņu izgatavošana. Es redzēju Lejas Kurzemes to saucamo čupas kroni, kurš atrodas Nacionālajā vēstures muzejā. Vienā grāmatā, kad es ar savu māti man taisīju tautstērpu 16 gadu vecumā Austrālijā. Un es redzot šo bildi, šo kroņu bildi, teicu, es to uztaisīšu. Kroņus Brigita darina pēc individuāla pasūtījuma. Cilvēki viņu atrod sociālajos tīklos. Pēdējā laikā tā esot viena no svaigākajām vēsmām, saviesīgā vakarā, uz koncertu vai pat uz pikniku ierasties ar kroni galvā. Bieži šo rotu pasūta līgavām. Es netaisu etnogrāfiskus kroņus, jo es domāju, ka mums ir ārkārtīgi brīnišķīgi meistari, kas to dara izcili, un viņiem vajag turpināt to darīt. Es taisu principā mākslas darbus. Nav iespējams man uztaisīt divus līdzīgus, divus vienādus. Ja tu staigā ar kroni, tas vienkārši tas ar kroni staigāšanas fakts pats pa sevi nozīmē, tu nevienam nelocies. Kroņus var darināt no visdažādākajiem materiāliem, izmantojot misiņa, kapara vai sudraba stiepli, antīkas mežģīnes, lentas, dažādas pērles un kristālus. Kroņu darbnīca izraisīja lielu interesi arī Ventspils rokdarbnieču vidū. Solvita Demante, Andrejs Kuligins, Kurzemes televīzija.